Aizvainojums. No šī brīža daudzi viņa mācekļi atkāpās un vairs nestaigāja viņam līdzi. Tad Jēzus sacīja tiem 12: Vai arī jūs gribat aiziet? Sīmanis Pēteris viņam atbildēja: Kungs, pie kā mēs iesim? Tev ir mūžīgās dzīvības vārdi, un mēs esam ticējuši un atzinuši, ka tu esi Dieva svētais. Var saprast, kādēļ tajā dienā Kapernaumā daudzi mācekļi pameta Jēzu. Vai tad bieži nākas dzirdēt, ka kāds cilvēks apgalvot, ka ir izredzētais, kurš laika beigās uzmodinās mirušos, vai teiktu, ka tad, ja gribat dzīvot, jums jāēd viņa miesa un jādzer viņa asinis? Jāatzīst, ka uzklausot Jēzus mācības, tikai ar cilvēcīgu prātu, tās var izklausīties aizvainojošas. Kaut vai šī: neviens netiek pie tēva, kā vien caur mani. Šis apgalvojums noliedz visas pārējās reliģijas kā līdzvērtīgu ceļu uz mūžīgo dzīvību. Un kad Jēzus saka: mēs ar tēvu esam viens, vai arī tavi grēki ir piedoti, rodas jautājums: kas ir šis cilvēks, kas apgalvo, ka ir Dievs un staigā apkārt, piedodams cilvēku grēkus? Mēs neuzdrošināmies mīkstināt Jēzus izteikto vārdu nozīmi, pat tad ne, ja tie mums traucē vest citus pie ticības. Pēterim ir taisnība, kad viņš Jēzum saka: tev ir mūžīgās dzīvības vārdi. Tie izklausās aizvainojoši tikai līdz brīdim, kad svētais gars cilvēku ved pie ticības. Mums vairāk vajadzētu domāt par tām lietām, ar kurām paši traucējam cilvēkiem tuvoties Jēzum. Naids, aprunāšana, citu cilvēku vajadzību ignorēšana. Vai spējam no šīm lietām izvairīties? Kungs, neļauj mums aizvainot citus un kavēt viņus ceļā pie tevis. Āmen!